Re, viss ēters ir te! Brīvdienās Latvijā valdīja teju atvasara, dažviet sasniegt arī siltuma rekordi, un arī novembris ir sācies ar saulainu laiku. Bet kāda būs visa šī nedēļa? To uzzināsim no kolēģa Toma Briča, kurš mums pievienojas pat labam tiešraidē. Tom, labrīt! Labrīt! Labrīt, labrīt, kolēģi! Nu, ievies lūdzu skaidrību, cik tad ilgi tas siltums šajā rudenī vēl turpināsies, un ar ko vispār skaidrojam šī te siltuma esamība reģionā? Pašā sākumā es gan gribētu, kolēģi, jūs sveikt ar to, ka jūs esat laicīgi ieradušies šorīt studijā un ka gaisma jums aiz muguras ir. Par stundu esam pagriezuši pulksteni atpakaļ un šorīt vismaz Rīgā saule lec 7:33 minūtēs. Līdz ar to rīts ir krietni gaišāks, bet vakar, nu, es domāju, ka vakar vakarā daudz jau pamanīja, ka ne īsti paspējas ieskrieties, ka diena jau ir beigusies. Bet par temperatūrām runājot, aizvadītās brīvdienas tiešām nu, varētu teikt diezgan droši, ka atvasarīgas, jo gaisa temperatūra piektdiena, sestdiena, svētdiena dažviet Latvijā sasniedza pat 14-16 grādus. Paskatāmies reģionāli, te kaimiņu valstīs Lietuvā 17 grādi, bet Polijā, Vācijā 20-21 grādus, Austrijā pat 25 grādi. Protams, ka oktobra beigām šāda gaisa temperatūra nav ierasta. Ilgstoši dienvidu vēji no vidusjūras reģiona pie mums ienes šo silto gaisa masu, kas vēl šodien saglabāsies. Turklāt nepārāk raksturīgi rudenim, ka esot arī skaidrām debesīm saglabājas silts laiks, jo skaidras debesis tomēr biežāk rudenī un ziemā nāk komplektā ar sausu gaisu no Eiropas austrumu daļas, no Urāliem vai no Skandināvijas, un šīs gaisa masas parasti protams, ir arī krietni vien augstākas. Bet izmaiņas šonadēļ laikapstākļos būs netik daudz temperatūras režīmā, kā debesīs, varētu teikt, tā mākoņi gluži vienkārši kļūs vairāk. Līdz ar to šodien, pirmdien, laiks būs siltākais un saulainākais šajā nedēļā, jo jau rīt mākoņi daudzums palielināsies, bet vēl nelīs. No trešdienas parādīsies arī lietus mākoņi, un tad ikdienas kaut daļā Latvijas gaidāms lietus, bet tas nebūs pārāk spēcīgs. Joprojām plašas Lietuvas prognozes neuzrāda. Gaisa temperatūra turpmāk visu nedēļu naktīs būs pārsvarā ap plus 3, plus 8 grādiem, dienās 6-11 grādi. Izņēmums dažās epizodēs, kad debesis skaidrosies, vairāk valsts austrumu daļā temperatūra var noslīdēt līdz nullai. Nedēļas nogalē izskatās, ka arī vietām Kurzemē, ja mākoņi izklīst, vējš pierimst pa nakti, arī tā ap nulīti temperatūra var noslīdēt. Bet novembra sākumam tas vienalga ir krietni siltāk, nekā tam vajadzētu būt. Un arī oktobris, kas nu pat noslēdzies ar vidējo temperatūru, provizoriskie dati šobrīd rāda 8,1-8,2 grādi, kas ir par gandrīz 1,5 grādu siltāks par klimatisko normu. Bet oktobris ir bijis sausāks, un tās tendences diezgan līdzīgi saglabājas arī novembrī. Un šobrīd nu, prognozes nerāda tādu skaidru scenāriju, kā un kad pie mums varētu ienākt augstums. Nākamnedēļ, jā, parādās tur šādi tādi varianti ar ziemeļvējiem, bet tie joprojām nav pārāk ticami, tā ka silts rudens turpināsies, bet jau, manuprāt, pagājušajā nedēļā pieminēju, ka šo piektdienu, 5. novembrī, sāksies solārā ziema, ja tas vistumšākais 3 mēnešu periods gada griezumā, tā ka nu jā, tā gaisma no rītiem tagad tāda ļoti īslaicīga parādība. Vēl nedēļa un divas un rīti kļūst tik pat tumši, kā tas bija iepriekš. Bet jāreikinās, ka periods nākamais būs tumšāks, sākot ar rītdienu, īpaši ar trešdienu, jo dienas arvien īsākas un vairs nebūs saulainu zilu debesu, būs nomākušās debesis ar smidzinošu nelielu lietu. Tāds rudenīgāks kļūs, bet joprojām silts. Tom, pēdējā lietiņa es gribu tomēr pavaicāt, vai tie ilgtermiņa aprēķini, kas varbūt pēc vasaras, karstās vasaras beigām bija viena veida, vai tagad tie mainās attiecībā uz sniega periodu, ņemot vairāk, ka tomēr ūdeņi gan līcī pamazām dziest, gan arī mēs tuvojamies it kā noscīt tam baltā periodu gaidām, bet nu, cik tad ilgi tā trauksme ir atcelta par aplidojumu vai atlidojumu riskiem vai par balta sniega esamību pie mums? Visticamāk jau, ka nākamnedēļ aplidojums dažviet parādīsies, jo ilgstoša temperatūra arī naktīs tik stabili virs nulles saglabāties nevar. Ir diezgan skaidrs, ka ļoti silts laika periods saglabājas līdz 10. novembrim. Nu, pēc tam uz novembra vidu tomēr jārēķinās, ka temperatūrai būs tendence slīdēt zemāk, pat ja
laiks kopumā ir siltāks nekā tam būtu jābūt šajā gada daļā Latvijā. Vienalga noturēties virs nulītas temperatūrai naktī nebūs viegli. Tā ka, ja runa ir par ziemas riepām automašīnām, tad noteikti nevajadzētu kavēties. Jo turklāt mēs ļoti labi zinām, ka prognozes var diezgan strauji mainīties un var parādīties situācija, ka burtiski 3-4 dienas iepriekš ir iespējams brīdināt tikai par pēkšņām laikapstākļu izmaiņām. Nu, šobrīd līdz tam 10. novembrim izskatās diezgan stabili. Bet kas notiks mēnešu vidū? Ilgtermiņa prognozes pašam novembrim visi avoti rāda, ka mēnesis būs siltāks par klimatisko normu. Bet tā kā pats iesākums jau būs tāds ar ļoti, ļoti siltu laiku, tad mēnešu otrajā pusē nu, var parādīties kādi sniega un sala periodi. Un tas tāpat mēnesis būs tāpat spējīgs noturēt vidējo temperatūru virs normas. Tā kā jārēķinās ar to, ir, nu, tas tomēr ir novembris, tas vairs nav oktobris.